beidzot es varu strādāt kā tiešām profesionāls treners. Nu, tas ir fantastiski, jā. Tas ir labi, tiešām mums Latvijā ir piedzimusi tāda laba, talantīga meitene, ar kuru varētu darīt lielas lietas, jā. Sveicināti! Šonedēļ sportstudijas aizklausēs par mums ciemos vieglatlētika un viens no zināmākajiem Latvijas vieglatlētikas treneriem Viktors Lācis. Viktor, Sidnejas olimpietis esi 2000. Gadā, tur toreiz augstākais sasniegums tev bija 18. Vieta. Ar kādām atmiņām tu atceries to visu pasākumu olimpiskās spēles? Tam ir tāds augstākais vispār sasniegums, ko sportists vieglatlētis vispār var izdarīt. Nu jā, labdien! Labdien, paldies, ka uzaicinājāt! Ja runājat par olimpiskajām spēlēm, nu, ļoti daudz pozitīvu atmiņu saistās olimpiskajām spēlēm. Pirmkārt, jau tāpēc, ka tas bija tāds izbrauciens ar tā kā nevienu olimpiskās spēles, bet arī tā kā nometni pirms olimpiskās spēles. Mēs aizbraucām, manuprāt, 3 nedēļas pirms uz to saucamo ciematu. Olimpisko ciematu, un es tur tiešām, man liekas, mūsu sacensības bija pašā tā kā olimpisko spēļu beigās, kā vieglatlētika bišķi vēlāk sākās, un līdz ar to man bija laiks, manuprāt, ko es 3 nedēļas trenēties tur pat uz vietas, tā kā man bija tāda tā nometnīte gatavošanās un sagatavošanās. Nu tā vieta jau arī tur 2000. Gadā Sidneja, Austrālija. Jā. Es domāju, ka neviens latviešu sportists pirms tam Austrālijā nebija bijis. Jā, es gan biju, es 96. Gadā pasaules junioru čempionātā skrēju arī Austrālijā. Tad bija jau. Jā, es tur īstenībā ļoti labi nostartēju, 6. Vietu pasaules čempionātā dabūju junioriem. Tad es uz Austrāliju jau gatavojos tiešām, nu, tā kā ar lielu atbildības sajūtu. Un tur viss tiešām, es gribu teikt, jā, varbūt citiem liekas 18. Vieta ir nekas īpašs. Ja, bet vieglatlētikā skriet pusfinālā un ar tiešām ar augstākās tādas klases sportistiem sacensties un es nekad nebiju tādā līmenī skrējis. Man tas bija liels gandarījums un es tiešām izbaudīju tās olimpiskās spēles. Ar ko ir specifiska Austrālija? Ja tu esi tur pasaules junioru čempionātā, olimpiskajās spēlēs bijis, mēs daudz esam runājuši, ka tur uz Ameriku kā ir ceļot, kā ir labāk tur gulēt tā aklimatizācija visi un kā ir atpakaļ, ka tur atpakaļ braucot ir vieglāk, uz Ameriku ir grūtāk, ja? Kā ir Austrālija pavisam uz otru pusi? Man uz turieni bija briesmīgi, tiešām godīgi, ja es pirmās 4 dienas vispār neatceros, nebiju lietojams, nu bija baigi grūti, pilnīgi aiziet paskaidrot pusstundiņu bija ļoti, ļoti grūti. Tad, protams, ar katru dienu palika labāk un aklimatizācija noritēja tā, kā tai vajadzētu. Ar ko viņa īpaša? Nu, laikam ar to, ka tā ir Austrālija. Austrālija kā pati kā zeme, kā ar savām īpatnībām, ar savu kultūru, ar savu veidu cilvēkiem, tāpat tās kā Amerikā ir sava kultūra, savu veidu cilvēki. Un tieši tas pats tur, nu, ļoti viss bija savādāk, sākot ar kurā pusē tu brauc, ar kuru, respektīvi, kurā pusē ir stūre un beidzot ar tiešām ar to, nu, mēs dzīvojam Sidnejā loģiski un tā ir to pilsēta, tā, kā saprast, kas ir tāda, nu, mega pilsēta. Tas bija fantastiski apskatīt, teiksim, visu. Kā tādu, kā Sidneja, kā pilsēta. Runāju par olimpiskajām spēlēm un tiem lieliem pasaules sporta forumiem. Vieglatlēti diezgan bieži ir saņēmuši no komentētājiem tādas murdzīgas replikas, tā teikt, ka nu, turisti. Nu, tie sportisti, kuri brauc cīnīties tur par 20 plus vietām. Kā tajā laikā tu jūties, braucot uz olimpiskajām spēlēm, zinot, nu, ka tu nevari cīnīties par pirmo vietu, un kā varbūt tavi kolēģi, kur arī tev bija plecs pie plecs, jo agrāk jau tā vieglatlētu pārstāvniecība tajos lielajos sporta forumos, pasaules čempionātos un olimpiskajās spēlēs jau bija krietni lielāka nekā šobrīd. Nu, bija vieglāk kvalificēties tur, tikt pie starta. Nē, nu, tagad ir viss pilnīgi savādāk.
Ne, pirmkārt, jau jāpasaka, gribēju pateikt laikam to, ka, lai jūs saprastu, olimpiskajās spēlēs, vai ne tikai olimpiskajās, un arī pasaules čempionātos vieglatlētikā piedalās sportisti no vidēji 200 plus valstīm, 206, 8, 10 valstīm, manuprāt, tagad var pat vairāk. Ja. Nu, saprot, tā konkurence, kas ir vieglatlētikā, ir nu, bišķi savādāk nekā negribu atkal pieminēt un kādu te... Citus sporta veidus, jā. Nolikt, jā, bet, nu, salīdzinājumam, nu, ja tur ir 10, 12, 15 valsts vai 200, nu, bišķiņ ir starpība. Un, turklāt jūs esat individuāli, nevis, piemēram, komandas sporta veids basketbolā, nu, kur, principā, ir nu, 12 valsts, kas cīnās par to pirmo vietu. Nu, jā, bet basketbols ir atsevišķs stāsts, jo tās ir komandas sporta veids, kā tu pats teici, un tur spēlē 5 pret 5, un tas ir vēl, tas ir sarežģītāk, tāpat kā futbols, jā, vēl sarežģītāk, tā kā, nu, salasīt tos 10, 12. Augsta līmeņa spēlētājs ir daudz sarežģītāk. Nu tā, bet tas ir ne pa futbolu, ne pa basketbolu, bet pa vieglatlētiku runājot. Jā, tas ir, manuprāt, tas ir vispār būt vieglatlētikā top 20 pasaulē. Tas ir nenormāli augsts sasniegums, es uzskatu. Uz šobrīd rezultāti ir, nu, salīdzinot ar 2000. Gada, 2004. Gada olimpiskajām spēlēm, kad ģimes krēja un astotajām, viens no maniem audzēkņiem, tad nu, ir līmenis audis mega, es teikšu tā. Normatīvi ir izauguši nu, ārprātīgi, teiksim, uz šo brīdi, lai izpildītu normatīvi, jāskien Latvijas rekordu apmēram robežās. Nu, tas ir diezgan, nu, tas ir, es teikšu tā, top 6 pasaulē. Nu, lai to saprastu. Un tie normatīvi nav. Agrāk bija normatīvs A un B normatīvs. Un tu varēji būt tur simtais pasaulē, un tu tiktu uz olimpiskajām. Šobrīd tas ir... Nu, jā, un es mazliet arī paskatījos tos normatīvus. Piemēram, Sidnejā 800 metrus tu noskrēji 1,47,24. Eiropas čempionāta normatīvs uz šogad ir 1,45,20. Divas sekundes tev pietrūk, lai vispār tiktu uz Eiropas čempionātu. Par tā. Olimpiskajām spēlēm runājot, 1:44,7. Tā. Nu, tā, tas ir pat, par ko es stāstu. Tad daudziem varbūt skaidrs ir runa par to, ka mēs netiekam vai mums ir mazāk dalībnieki, bet tie normatīvi ir drausmīgi. Nu, tā kā briesmīgi augsti un līdz ar to viņu sasniegt ir nu, ļoti, ļoti grūti kā normatīvs, bet mums ir izdomāta ļoti laba sistēma, tagad tā pasaules rangs, un tas īstenībā tiešām apsveicami, kur mēs ņemam 5 labākos sezonas rezultātus un pēc tiem kvalificējamies uz pasaules vai Eiropas vai olimpiskajam sezonam. Pa lielam uz šo brīdi normatīvs nav tas, uz ko mēs teiksim, protams, tas būtu super, ja mēs būtu, un ja mēs tiešām tas ir augsts sasniegums rezultāts, tas ir vismaz būtu top 6 pasaulē, mums uz to ejam, bet tajā pašā laikā mēs runājam par reitingu, par pasaules reitingu, kādā veidā mēs tiekam uz olimpiskajām spēlēm. Tas ir labi, ka ņem tādus 5 rezultātus, nevis, piemēram, nezinu, 1 vai 2, jo no vieglatlētikas ir tāds specifisks sporta veids, jūs jau arī, Aleš, kad es braucu pie jums uz treniņiem, tad nu, ir tā, ka nu, uz to pasaules čempionātu uz olimpiskajām spēlēm mēģina to formu spīķi dabūt. Ja tev ir jāstartē 5 sacensībās, tad ļoti bieži jau ir tā, ka tu esi izpumpējies vēl pirms tā galvenā starta, lai vienkārši tiktu pie tā galvenā starta. Jā un nē, bišķiņ te ir arī, nu, agrāk bija tā arī, tā kā es trenēju vai mani trenēja, mana domāšana kā darba, tas bišķiņ jāmaina ir, arī treniņa procesa veids, kādā veidā es esmu pamainījis to domāšanu, ka nu, mēs nevaram gatavoties tikai uz vienu startu. Protams, tas ir pats galvenais starts, tur tev jābūt ir pīkam, bet tajā pašā laikā jāmēģina izveidot tādu treniņa procesu, kad tu vari startēt augstā līmenī vismaz 2-3 mēnešus. Nu, ir lietas, kas ir varbūt jāpamaina treniņu procesā un bija jāpamaina manā gadījumā. Tā kā, bet nu, mums, manuprāt, sāk tas izdoties vismaz mūsu grupā. Es redzu, ka mēs esam spējuši ar treniņa metodikas tādu mainīšanu bišķiņ. Dabūt to, ka mēs varam izturēt to sezonu augstā līmenī. Kāpēc jāmaina treniņa metodika, ka mēs kaut ko nepareizi vieglatlētikā ka darījām? Teikt, nu, piemēram, tavā laikā, kad tu skrēji, kad ģims skrēji, Miļkovičs, Dimitrijs? Nav tā, ka nepareizi, bet ir
ir viss iet uz priekšu, ir sevišķi science iet uz priekšu. Zinātni, jā. Zinātni iet uz priekšu. Un ja tu kā treneris tam tiešām seko līdzi un tiešām zinātnē ļoti daudz ar labiem piemēriem parāda, kas strādā labāk, un ja tu te ej līdzi, tev, nu, tev ir jāmaina, ja tu gribi būt lab, starp labākajiem, tev nu, nav variantu, teiksim kas, tā. Kas ir mainījies? Varbūt, es nezinu, treniņos ir lēnāk jāskrien, bet vairāk vai ātrāk un mazāk, lai, nu, lai cilvēks saprastu? Ja mēs runājam par sprintu, pa lekšanas disciplīnām, tad tā darba kvalitāte vai teiksim, tā treniņa kvalitāte ir pa lielam no pirmās dienas ļoti augstā līmenī. Netrenē vairāk tādu kā bāzi, un bāze šobrīd ir, nu tā kā es to daru, kā es to saprotu, ir vairāk, ir, teiksim, bāzes treniņu sastāv no 80%, ar ko mēs sākam vispār treniņu, proti mēs neskrienam tādos 20-30%, mēs runājam par sprintu un par, un par lekcionas disciplīniem, mēs runājam par, protams, par vidējām disciplīniem, tas ir bišķi savādāk, jā, protams, ka tur ir vairāk tie bāzes principi, un, bet arī uz 800, piemēram, trenē, joties vairāk nav tāda apjoma, kā mēs agrāk skrējām tur pa 400 km mēnesī, un, nu, diemžēl nav tā, tā kvalitāte, uz kādā, uz kā pamata mēs skrienam, teiksim, nezinu, nu, es negribu runāt konkrētām kaut kādām tur treniņiem tagad, bet ļoti augstā intensitātē ir jātaisa treniņi no nedēļas uz nedēļu, no mēneša uz mēnešu, lai sasniegtu to topu. Nu, manā saprašanā tas nozīmē, ka īsāk, bet intensīvāk jāstrādā gan ar sprintu, gan ar vidējām distancēm, ja? Jā, jā. Nu, savā lekšanās tieši tas pats, ka tiešām tas tas maksimālais lecienu skaits vai maksimālo lecienu skaits ir jādara uz, uz tiem 80%, un nevis tur viegli ielēkātas. Protams, tas ir, kā tu sagatavo to, tam ķermenim, tur ir tas saucamais vispārējais fiziskās sagatavotības posms, kas, ko mēs darām sezonas sākumā, tās pirmās 6-8 nedēļas, bet pa lielam mēs tajā laikā neko netrenējam. Mēs tikai sagatavojam treniņam. Un tad, kad mēs tiešām gatavojamies tos divus mēnešus uz to pirmo startu, nu, tur ir ļoti augsta intensitāte ar, ar augstiem un ātriem skrējieniem. Kur šo esi samācījies? No savas pieredzes, izglītība, treneru kursi? Nu, viss kopā laikam, jā. Man ir bijis tā sanāca, kad es Amerikā mācoties iepazinos ar ļoti daudziem labiem treneriem, veiksmīgiem treneriem. Es teikšu, tā bija sakritība. Tajā laikā Kanzasā strādāja tāds Rainer Ryder, kas ir top treneris pasaulē. Tagad viņš atkal mācījās no Lorena Sigreja, kas ir pabraukā pa Eiropu visiem, visus skolo tagad un, un izskolojis Ameriku. Tad ir Jeremy Fisher, ar ko Reina kopā strādāja un ar ko es aizbraucu ar tajā laikā ar Inetu pie viņiem tā kā uz rekrutēšanas tripu. Viņi kopā strādāja, tad viņi atdalījās, tā mēs sapazināmies un, un viņi ir tie, teiksim, tādiem, nu, vieni no labākajiem treneriem, kas ir pasaulē uz šo brīdi. Jeremy ir lekšanās, Reina Ryder ir sprintā un man bija tāds gods tajā laikā ar viņiem kopā sadraudzēties, un līdz ar to mēs līdz šai dienai kontaktējamies, un man ir iespēja jebkurā brīdī aizlidot pēc viņiem, un, protams, ka es to esmu izmantojis. Es pēdējā laikā pievērsies un pēdējos 10-12 gados vairāk sprintam un lekšanas disciplīnām. Un, laikam, tas arī tas bija iemesls, kaut kā es to redzēju, man tas patika varbūt vēl vairāk, vēl labāk. Un, man ir iespēja braukt pie viņiem, jebkurā, teiksim, dienas laikā viņi vienmēr aicina mani un, un ir priecīgi mani tur redzēt, un mums ļoti draudzīgas attiecības ar visiem ir, un, protams, arī Eiropā ļoti daudz kursi bija, kur Dan Puff, viens no arī labākajiem sprinta un zinātnes tādiem licējiem tieši pa vieglatlētiku. Viņus, viņu ļoti labi pazīstu no augstskolas, viņš ir vecāks kolēģis,
bet ļoti, ļoti zināšs. Un vēl es negribu kādu apdalīt, bet arī vēl ļoti daudz citi izcili treneri, no kā es mācos arī. Bet šie visi treneri, viņi jau strādā vietklētikā un ir pasaules topā jā. Jau 30 gadus aptuveni. Jā. Jā. Tas ir tāds slēgtais klubiņš, varētu tā teikt, ka nu, ielausties un kļūt par tādas augstas kvalitātes vieglatlētikas treneri ir vēl sarežģītāk, varbūt nekā būt sportistam un ielikt elitē. Jā un nē, tas ļoti atkarīgs no tevis paša. No tevis, cik tu pats esi ambiciozs, cik tu pats gribi iedziļināties. Jā, ļoti daudz informācijas tu arī vienkārši ieiet YouTube un meklēt un pats searchot. Jā. Bet uzreiz pateikšu, ka tas, ko tu redzi, parasti nav tas, ko tev vajag tā kā saredzēt. Parasti tas nav tā. Parasti tu redzi vienu un saproti, un īstenībā pēc 10 gadiem tu to pašu vingrinājumu vai to pašu lietu redzi jau citā līmenī, savādāk, un tad tu ar to pieredzi, ej un saproti, kāpēc tu domāji tādu un kāpēc tas pats vingrinājums tagad tev liekas savādāk. Tas ir unikāli, tāpēc nu, es arī piekrītu, jo tu esi vecāks, jo tev ir vairāk zināšanas, jo tu esi gudrāks, ja tu saproti tās lietas labāk, jo tu redzi, ja tu jūti tās lietas, ko vajag pielietot treņu procesā, kad vajag pielietot un tā tālāk un tālāk. Nav tādas, ka tev jāuzstājas 10 vai 12 lecieni vai 18 vai 10 sērijas vai 20 sērijas. Nav tāds. Ir, protams, tās treneru sajūtas, bet, protams, tā metoda, pēc kuras tu strādā, nu, tev jābūt ir nu, savai, ko es, piemēram, gribu uzreiz pateikt, ka es esmu tāds Reinas metodes tāds teiksim, savienoju to, ko viņš man iemācīja un pielietoju savā treņu procesā un pilnveidoju to savu treņu procesu ar viņa tādu ar viņu pieeju, ar viņu doma gājienu, kā viņš domā, ko viņš redz un protams, tagad redzot, lasot citu treneru arī pie tas pats rekur Femke Boll treneri, tu redzi, ka tā ir tā pati domāšana. Tā pati metode, ko viņš pats ir tie paši pamati, viņš vienkārši viņu pats ir pilnveidojis. Tu redzi, ka tā sistēma, nu sprintā, es runāju par sprintu un palēkšanām šobrīd, ka viņa ir visur pa lielam salīdzinoši vienāda. Ir visādi, kā saka angliski, in and outs, ko tu pieslīpē, pieņem, atņem, noņem, pieliec. Protams, arī periodizācijas, kurās tu esi, vai tas ir vispārējais sagatavotības treņu process, bet, ka reāli sākās treniņi, tas ir vienam tā pati lieta vienkārši. Ja nu, viens var izturēt 6 atkārtojumus, 28 lecienus treniņā, viens var izdarīt tikai 8, un tev ir jāatrod. Tas vidusceļš katram sportistam, ar kuru tu strādā, un protams, no gadu uz gadiem tu iepazīsti to sportistu, un tad mēs varam iet un attīstīties tālāk kopā. Ar vecumu tu paliec gudrāks un lietā to savu pieredzi, bet ar vecumu arvien grūtāk ir arī piespiest sevi sekot līdz jaunākajām tendencēm. Piemēram, no pēdējos 10 gados tās modernās tehnoloģijas ir ienākušas nežēlīgā ātrumā. Iekšā sportā, nu, tas jau arī, manuprāt, nu, jo vecāks paudzes treneris, jo grūtāk to ir izdarīt. Un palīdz vai nepalīdz tas modernās tehnoloģijas? Nu, piemēram, kaut vai to pašu pulsu vai tur visu sirdsdarbību. Nu, šobrīd uzliec mazu vērķīti pie ķermeņa. Tu redzi visu treniņu laikā, kā tavs ķermenis ir darbojies. Agrāk jau nebija tādas iespējas. Nē, mūsu gadījumā tas ļoti palīdz. Un es laikam teikšu, vēl neesmu tik vecs, kad es nevaru un negribu. Tā sekot es gribu, man tas motivē un visi tie kursi, ko mēs ejam, un tas jebkurš brauciens, kurus es esmu aizbraucis uz semināriem pēdējos 6 gados, es laikam, es nezinu, cik ļoti daudzos semināros piedalījies, un tas mani motivē, un tad tu redzi visas tās jaunās lietiņas, ko pielieto treneri, un tas pats, atkal pieminēšu Reinu Raideru, kad viņš arī, nu, viņš pastāsta, piemēram, nu, Kas ir tā labākā? Tur ir vairāks, jau ir, piemēram, agrāk bija tādas kastes, ar ko mēs strādājām, lai tā kā
eksplozivitāti dabūt. Ja, nu, lai piemēram trenētu, skrietu, teiksim, mēs viņu saucam pa overspeed training vai resistant training. Un tagad tā ir tāda maza kastīte. Tajā mazā kastītē ir viss, nu viņš arī palīdz. Bet diemžēl, ka mums joprojām nav, mēs joprojām strādājam tādā bišķiņ aizvēsturiskajā, nu, runājam par konkrēto aparātu pielietošanas, jo tas maksā ļoti dārgi. Es teikšu, nu, kaut vai viens aparāts maksā apmēram 20 tūkstoši. Nu, man kā trenerim nopirkt viņu diezgan nereāli ir. Nu, jā. Tā kā... Tu šo sistēmu esi atgodis ar savu pieredzi, ar kursiem, visiem, ar savu izglītību, ar saviem kontaktiem. Bet viegli tā kā ir, piemēram, nu, basketbolā, arī hokejā, mēģina visu laiku, un šobrīd jau tā sistēma ir, kad strādā visi treneri pēc vienas vienotas sistēmas, lai puisis atbrauc tur uz U16 izlasi, lai viņš zina visu, un visi treneri reģionos ir strādājuši vienādi. Viegli tā kā ir šāds te veids, vai tu strādā tā, cits strādā tā, pavisam citādāk strādā Liepājā, un Daugavpilī vispār nezin, kas tur notiek. Ir tāda vienota sistēma? Es gribu, nu, noteikti nē. Vajag tādu? Labs jautājums. Teiksim tā, es nevaru piespiest kādu domāt, kā es domāju. Mm-hmm. Nu, mēs dzīvojam demokrātiskā valstī un ir mums visāda veida treneri. Viens ir dzimis vecāks par manīm, dzimis ir daudz gadus pirms manis un līdz ar to viņš domā savādāk, kad viņš domā, varbūt es esmu muļķis. Tā arī var sanāk, protams. Tā sanāk. Nu, tās sistēmas, kas jo mums arī tāda daudz tomēr treneru, kas strādāja PSRS laikos, un līdz ar to viņi atkal domā savādāk. Un es arī pats esmu aicinājis treneri, tāds Inets Radevičs treneri, Jevgēniju Terevanasovu uz Liepāju. Viņš pie manīm bija atbraucis, pats uzaicināja viņu personīgi. Es viņu ļoti labi pazīstu, un tas bija jau pirms šitām visām, kas te notiek pasaulē. Ļoti labs tāds feedbacks bija par viņu, ar viņu, ap viņu, kā viņš to redz. Es tajā laikā strādāju ar labāko, vienu no labākajām pasaulē, 18 grupā lecējām, Kitī Melnbārdi. Kitī Paulu Melnbārdi, un līdz ar to man bija ļoti liela interesē par tālēkšanu un par trīssolēkšanu, un es gribēju ļoti ieinteresēts, kā viņš to redz. So, es arī redzēju to viņa pusi, kā viņš no tās krievu metodikas tomēr. Kaut gan viņš bija viens no tiem, kas, es teikšu, ņēma arī no amerikāņiem ļoti daudz ko, un no Eiropas. Runāju par amerikāņiem un vispār lielo valsts treneriem, kuri dominē, kuri ir slaveni ar savu treniņu metodiku, savu treniņu grupu. Esmu dzirdējis arī varbūt tādu sliktāku stāstu arī no mūsu vieglatlētiem, kuri aizbrauc studēt turpat uz NCAA līgu, kur it kā visi treniņu apstākļi ir labi, bet tur tā treniņu metodika atkal ir tāda, ka tur ir ļoti daudz cilvēki, uzliek milzīgas slodzes, nu, tam trenerim ir vienalga, nu, divi izdzīvos, izcili, viņam ir rezultāts, pārējie 20, ok, nebūs. Nezinu, kā ir. Cik daudz tev varbūt bija, mācoties arī no viņiem, jāpamaina tā metodika, lai neizspiest to visu sulu no, jo mums vēl nav tik daudz tie cilvēki. Jā, teiksim, kā es minēju, es biju bišķiņ tā kā, angliski sakot, lucky, kad man bija uzreiz tā saskara ar tiem cilvēkiem, kas nu, ir labākie no labākajiem. Man noveicās. Mm-hmm. Man vienkārši noveicās, es biju ar tiem cilvēkiem kopā draugos, un viņi pēc tam arī izcitās. Nu, tie labākie, kas tagad strādā ar visiem pasaules klases, arī olimpisko čempionu Reina Raider strādā Itāli. Tā kā visi uz turieni brauc, visi tas tā meka. Mēs trenējāmies arī grupā, kur 2 vai 3 gadu atpakaļ es arī Sindī Bukšu biju aizbraucis pie viņa tieši. Un mēs trenējāmies grupā, kur ir no top 10 6 skrien ar mums kopā. Tā kā, so man bija novēcies, bet jā, Amerikā ir ļoti daudz, tas tā kā demokrātiski, tas jautājums par to, vai mums vajag ieviest, nu, mēs varam mēģināt, bet es nevaru piespiest domāt. Tur tieši tas pats, nu, Reina saka, es nevaru piespiest Jacku, Jonu vai Kimu domāt, kā es domāju. Nu, viņam ir pašam jāpieņem lēmumi, kā, ko tu gribi
pieņem. Vai tev patīk vai nepatīk. Piemēram, es arī Covid laikā runājot, man bija ļoti daudz semināri, ko es pavadīju platformā ar amerikāņu treneriem. Tieši tas pats. Ļoti dažādu, ļoti daudz dažādu, es teikšu, kaut apmaiņu strīdu pat. Kāpēc tu gribi uz tev 80% skriet? Nu, tur ir tā zinātne no vienas puses un ir cilvēks no otras puses. Un tad tu apmēram viens saka vienu, viņš saka, nē, es tev pilnīgi nepiekrītu. Tā saka, bet dzīvē tas strādā savādāk. Jā. Un tev jums jāsaprot arī tas, ka tu nevari, mēs visus nevaram uztrenēt. Tev tomēr ir jāatpazīst tas talants, kuru tu vari uztrenēt. Jā. Amerikā tādu talantu ir ļoti daudz. Kurus tu vari uztrenēt, kurus es varu uztrenēt, ja? Bet līdz ar to treneri negrib un viņi nepiespiežāt iet tālāk. Viņi atrod talantu, vieglākā kaut kāda pat YouTube programma tam strādā, un ja man ir labākais, tur viņš skrien, nezinu, tur 220,2 pa lielam netrenējoties, teiksim tā, nu, vai trenējoties pa minimālu, nu, man kā trenerim, kāpēc man jāmaina, ja es trenēju šitādu džeku kaut ko, nu, ja es esmu, nu, tas ir ļoti daudz tādu cilvēku, viņiem ambīcijas ir mazas, viņi uztrenē to talantu un tur arī paliek. Vai tu esi kādreiz uztrenējis tādu talantu un beigās sapratis savas kļūdas? Man tās piemērs ir Poļina Ļizārova. Bija ļoti talentīga 3000 metru šķēršļa skrējēna skrējēja un olimpiskajās spēlēs, atceramies, viņi taču tuvu desmitniekam bija 13. vieta, pareizi atceros 2012. gadā. Ilgus gadus bija viņas treneris. Kur viņa pazuda? Kas notika? Par Poļinu ir atsevišķs stāsts, es īstenībā viņu saņēmu vairāk netikt. Vai tu viņu salauzi vai ķermenis neturēji? Vai nē, kā tur bija? Izstāstīšu. Jā, nu, bija tā, ka es, kad es viņu saņēmu, tas bija 2009. gads. Nu, viņa galīgi vairāk nebija talentīga. Mm-hmm. Viņa bija 20 gadu jau viņai tad toreiz bija. Viņai bija, viņai 89. gada. 89. gada. Kad viņa atbrauca pie maniem trenēties, viņa bija ļoti talentīga Liepājā pie sava trenera, Aloncaviem, Aloncava, tā. Un tad viņa atnāca uz Rīgu, saprat, viņa 2 vai 3 gadus Rīgā trenējās pie trenera Saņikova. Nu, es nezinu, kas tur bija nogājis greizi, vai viņa netrenējās, vai negribēja trenēties, jebkurā gadījumā. Viņa bija diezgan palaidusies, un tā bāze uz kāda pamata, es viņu saņēmu, nu, lai jūs saprastu, viņa skrēja 10.30 vai 10.40 vai pat 11 minūtes viņa skrēja kavēkli tajā gadā, kad es viņu paņēmu. Es sapratu uzreiz, ka, nu, ka te ir vajadzīga tā bāze, jo te ir tukšums, te ir tikai talants, bet bāzes nav. Uz 3000 km nu, nevar bez bāzes, so pirmais gads man aizgāja vispār tādā bāzes lāpīšanā kaut kur saprast to bērnu. Otrajā gadā mēs jau noskrējām, manuprāt, 10-0 vai 10-9. Nu, kādā ziņā jau aizgāja labi otrais gadiņš. Nu, trešais gads, kad mēs ar viņu strādājām, nu, jau ļoti, ļoti labi viņi noskrēja Latvijas rekordu. 9-20, manuprāt, es pareizi atceros 7. Un, nu, tiešām tas bija wow gads Londonā un Dimant līgā, man liekas, bijām otrie un vairāk kārt skrējām. Un tas bija fantastisks gads. Olimpiskās spēles, fināls. Diemžēl pēc priekškrējiena Paļina izdomāja pavazāties pa šopingu. Noķēra vīrusu. Kā jau jaunai meitenei. Jā, nu, tu jau kā treners var to kladzināt. Un beigās jau vienmēr kas vainīgs treners, ka bērns aiziet īstenībā, viņas potenciāls tajā gadā bija vēl augstāks skriet. Es domāju, viņi varēja pa sešnieku pacīnīties, manuprāt, jo treniņi visu to liecināja. Kāpēc pēc tam aizgāju uz leju viss? Un ļoti ātri aizgāju uz leju. Nekās īstenībā mēs šķīrāmies. Bija tā, ka pēc Omskajām spēlēm mēs aizbraucām uz nometni Amerikā, Tusānā, tur, kur es trenējos pirms tam. Tur notika tas, kas notika, to es laikam negribu veļu mazgāt, un tas nebūtu pret to citiem cilvēkiem nebūtu korekti. Respektīvi, man bija jāpieņem lēmums dēļ viņas uzvedības pret maniem draugiem pamest. Teiksim,
Es teicu, nu, nesagāju sastarpējās attiecības. Nu, jā, es teicu, ka es negribu ar tādu cilvēku strādāt un viss. Ja mēs tagad skatāmies, tad mums tā uzlaucošā zvaigznīte ir Agata Cauna, arī garo distanču skrējēja. Latvijas rekords 8.39. Nu, milzīgs potenciāls Agatē ir. Vai tur būs nākotne? Kā tu redzi? Es paturpinot par Ines stāstu, es tad arī pievērsīšos nākošajam. Tas ir baigi. Nu, un viņa pēc tam īstenībā atnāca atpēc. Mēs nodzīvojām mēnesi turpat vēl Flagstaffā un nekontaktējāmies, jo es pateicu, ka es negribu ar tādu cilvēku strādāt. Un mēs atbraucām uz Latviju un viņa palūdza piedošanu, ka nu, tas nebija korekti un blablabla. Mēs sākām strādāt atpakaļ un viņa aizbrauca uz nometni uz Faro, un tur, kur es īstenībā katru gadu tagad braucu. Un, protams, tas kontakts un tas tā attieksme pret mani, no manis vairāk nebija tāda, jo, ja man cilvēks ir piečikarējis, nu, es esmu ļoti izvairīgs. Un viņi to arī sajuta, un tad viņi aizgāja trenēties pie, tur viņi satika Prokopčuku, Sašu, ar Jeļenu Prokopčuku, un viņi tā sāk trenēties pie viņiem. Nu, un pēc tam es nezinu, kur viņi pazuda vienkārši. Es sapratu, ka tur arī nesagāja, tur arī bija treners vainīgs. Domstartības gan jau radās. Nu, un tā viņi arī pazuda. Jā. Nu, rakstura nesadarība? Nu. Nē, nu, tas tur galīgi nebija rakstura. Tur nebija nekāda sakara ar raksturu. Tur bija tāda viņas attieksme, darba ētikas attieksme, personīgo kontaktu izmantošana. Bet, Viktor, nu, saka jau tā, ka nu, tie čempioni, uzvarētāji, nu, viņiem jau tie raksturi, viņi ir ar tādiem radziņiem. Nu jā, bet kad, tu jau māci, tu jau, ka treners mēģini to bērnu pataisīt bišķiņ gudrāk, bet tajā pašā laikā nu, viņi ir pievīli ļoti daudz cilvēkus, un es nevarēju to pieņemt. Tā kā ar to beidzās mūsu. Tā kā tur nebija nekāda sakara ar pārtrenēšanu, vai viņa tikai sāka reāli. Tikai varēja sākt skriet augstā līmenī, bet sākt diemžēl, plaukt, tikai nu, 3 gadi pagāja, kamēr es viņu reāli sagatavoju uz tādu līmeni. Mm-hmm. Tas nebija tik vienkārši. Nu, tās talants, kas viņai bija, jā, bet te mēs runāt, te bija talants, ar ko strādāt. Jo tu jau nevari no netalanta vai pa pusē talanta uztaisīt pasaules klases zvaigznīti. Cik liels talants ir Agata Cauna? Nu, vēl milzīgāks. Jā, nu, te jau ir tas. Te, es domāju, viņas trenerim Raitim būtu jājautā, nu, cik daudz. Nu, tu jau no malas redzi. Nē, es redzu, ka tas tur ir wow, bet viņai arī ir ētiskās tādas īpašības labas. Laba darba ētika, labas kvalitātes, kas, es domāju, ne tu nebija parīnē. Nu, cik es pazīstu Agati, nu, tur ir nu, gan attieksme, gan galviņa pareiza. Nu, galva strādā, galva domā. Ētika augstākajā līmenī sadzīves, tās kvalitātes, kā viņi novērtē vecākus, novērtē treneri, novērtē vidi, kādā viņi dzīvo un trenējās. Nu, tur bišķiņ cits līmenis. Tā es tiešām novēlu Agatei, lai viņa tikai iet uz augšu, uz priekšu, un viņai ir milzīgs potenciāls. Tā kā, ja es domāju, ja kurš treners gribētu ar tādu cilvēku pastrādāt, nu, tas ir fantastiski. Jā. Tas ir labi, tiešām mums Latvijā ir piedzimusi tāda laba, talantīga meitene, ar kuru varētu darīt lielas lietas. Jā. Lielas lietas vēl līdz 23 vecumam rādīja arī Sindija Bukša. Arī tu tagad ar viņu darbojies. Sindijas laiks sprintā ir pagājis, ir daudz baumas dzirdēts, ka pārkvalificēšanās uz 400 metriem, cik tas ir reāli, cik nav reāli. Un Sindija jau pēdējos gadus tiešām ļoti, ļoti mokās ar traumām, arī pēdējā Latvijas čempionātā telpās. Nu, viņa arī nebija vesela. Nu, lai jūs saprastu, es atkal, te es paņēmu atkal pie sevīm savā paspārnē meiteni, atkal talantīgu meiteni, mežonīgi talantīgu, bet šoreiz bija ar problēmām. Viņai ir diska trūce, diemžēl ne manā treniņu paspārnē, bet viņas iepriekšējās treneris, viņai ir hamstringi problēmas. Tā kā tas tu vispār var labot? Nu, tas ir tas, ko mēs darījām divus gadus, tāpēc pirmais brauciens. Pirmkārt jau, kad mēs sākām trenēties, viņa bija
bišķiņ pa daudz atpūtusies, manuprāt, jo tur bija ne tikai tur bija jāsāk tādu, ko mēs darījām, vispār saprast, kā dabūt viņu kaut kādā vispār tādā šeipā, lai viņi var trenēties. Tas bija pirmais, ar ko man bija jāsaskarās. Tad un profesionāli bija trenēties, nevis vienkārši amatieru līmenī aiziet paskaidrot par skrējceļu. Tas tur bija nu, diezgan sarežģīts stāsts, bet visu laiku vilkās tā mugura līdz. Un kamēr viņa bija olimpiskajā vienībā, tad mēs izmantojām Arņa Novečuka palīdzību. Viņš ļoti daudz īstenībā mums palīdzējis ar muguru, bet ir tā, ka teiksim, to darbu, ko vajadzēja izdarīt, mēs divus gadus tagad nostrādājam ar viņu, kamēr viņa bija vienībā. Viņa varēja izdarīt, es teikšu, uz 87%, nu varbūt 8%, ar to nepietiek. Viņa nevarēja izdarīt neko vairāk, jo netrenētība, pirmkārt veselība neļāva, trenētība neļāva, savulai liktu lielāku slodzi virsū. Mēs jau, es domāju, daudz ko izspiedām no viņas. Piemēram, svaru zālē baigi daudz ko pielikām, baigi daudz ko izspiedām. To metodiku pilnībā samainījām. Nu, jūs varat parunāties ar īstenībā ar Cindy, viņa varētu arī pastāstīt vairāk. Viņa tagad arī daudz ko saprot, pa ko es runāju. Tad sākumā bija... Bet nu, tu viņu redzi vēl aiz vienu 100-200 metri, vai tomēr tās baumas par tiem 400 metriem bija patiesības? Tas ir pilnīgākās muļķības. Ne? Kurš, nu, tas ir tā kā kāds vienkārši ieraudzīt cilvēku un teica, o, viņai sprintā vairāk nav nākotnē, un viņa skries 400. Nu, tas ir pilnīgi cita disciplīna, cits treņu process. Tas ir varbūt tā lielākā kļūda, kas neanalizējot to treņu procesu, bet tikai dzirdot, ja cilvēki trenē uz 400 un skrien sprintu, kur ir loģika? Gunta Vaičola tā dara. Mums labākā 400 metru skrējēja. Nu, es viņa arī labākā 100-200 metros jā, es sezonā. Negribu, es negribu, teiksim, tu vari trenēt otrādāk sprintu 100-200 un skrien 400. Tā ir katram, es tā uzskatu, es nekad, nu, tu nevari trenēties uz 400, es uzskatu, bet pēc tam sacensībās skriet 100-200 un 400 pa svētkiem. Nu, es to nesaprotu, kā, vai es nemāku to darīt. Es nezinu, man tā zināšanas laikam nav pietiekoši, lai strādāt no otras puses. Tas nozīmē īstenībā, ka tu strādā pilnīgi citās zonās. Mm-hmm. Lai tā trenētos 400, tam ir viens treniņu process, un ja tu trenējies, piemēram, uz tiem 80%, bet tev jāskien sacensībās uz 100%. Un ja tu nekad nedari tos 100%, ja, kā tu vari skriet 100-200, ja tu trenējies 400, varbūt tā bija lielākā īstenībā kļūda. Trenēties kaut kam citam, nevis tam, kas tev labāk iedodas. Nu, es uzreiz pateicu, ka es neredzu tev uz 400, kamēr es nesaprotu to bāzi, kas tev ir. Mēs sākām ar 100 un 200, ja 100 starts bija sarežģīts dēļ muguras. Mēs nekad netikām, līdz šai dienai neesam tikuši. Līdz ar to pagāja 2 gadi, un olimpiskā vienība beidzās. Īsti atbalsta viņai vairāk nebija, viņai arī tāds... Teiksim, es teikšu, tāds breakdown bija, pārdomas, es domāju, dzīvē, darbs, ko darīt, kā... Kā sevi uzturēt. Nu, jā, kā sevi uzturēt, kā vispār izdzīvot, un viņai bija liels pārdomas, bet laba ziņa ir tāda, ka nedēļa atpakaļ, vai nē, pirms 3 nedēļas atpakaļ Cindy man uzrakstīja lielu garu ziņu. Ar atvainošanos, ka viņai nepadeva ziņu. Uzreiz jau mēs tā kā nešķīrāmies, bet vienkārši iepauzējām. Ja es negribēju arī viņai uzbāsties, un viņa atrakstīja, ka viņa gribot atvainoties, ka viņa gribot nākt atpakaļ, un viņa ir atpakaļ, un viņa sāks trenēties. Cik daudziem Latvijas sportistiem Latvijā vispār ir, teiksim, diska trūcis? Es domāju, ļoti daudziem. Jo ikdienā nu, mēs redzam apkārt ikdienas cilvēkiem ļoti daudz jau tiešām disku trūc un ar to mokās. Jā, tā kā jā, man pašam ir kaut kāds divas vai pat trīs, bet man nav profesionālais sports un man, teiksim tā labi, ņemsim atpakaļ vārds, man nav disku trūc, man ir protrūzijas. Mhm, atšķirība tā ir kāda? Teiksim tā, vienkāršā valodā runājot, vienu man ir stadija pirms disku trūcis. Man ir protrūzija.
Tāksim, ka diskusi bazē pabīdījies. Man ir jā, tā ka teiksim tāds, nu tā arī var teikt, jā, bet teiksim tā stadija, kas ir pirms protrūzija un tad ir trūce. Jā, viņai bija diska trūce. Un tas bišķiņ sarežģītāk, bet tajā pašā laikā, nu... Bet ar disku trūce profesionāli var trenēties? Jā, protams, ja tevi pietiekoši stipra mugura, un bet viens uz viņai, viņa diezgan, teiksim, uz to reaģē vai tā reakcija viņai ir varbūt bišķiņ sarežģītāk nekā man, vai te tā pašā laikā jūs saprotat sieviete un vīrietis, un vīrietis to muskulīti var dabūt bišķiņ tādu stingrāt, jiftīgāk, mums tas testosterona līmenis bišķiņ augstāks nekā meitenēm, tas estrogēna līmenis asinīs, un līdz ar to tā muskuļu masa nu nav tāda sievietēm kā vīriešiem. Līdz ar to es domāju, ka mums ir tā kā bišķiņ priekšrocības, teiksim tā. Un Cindy ļoti daudz strādāja pie tā un joprojām, tagad atkal nestrādāja kaut kādu brīdi, bija tāds pārdomu laiks, un bet viņi ir atpakaļ, un tas ir uz ko mēs sākam. Jā, mēs nemaz pilnveidīgi nevaram uztaisīt treniņu. Man ir fizioterapeits, ar ko mēs strādājam ikdienā, kas strādā manā komandā, un kas ar viņu tagad konkrēti arī darbojās atkal atpakaļ, un mēs izmantosim pa maksimumu visas iespējas, tā kā, lai viņu dabūtu atpakaļ. Daudz saka, un vispār nu, tā problēma arī, par ko mēs esam runājuši arī kā sabiedriskais mēdījis par jaunatnes sportu, un daudz saka, ka nu, jaunieši vairs negrib sportot, nenāk uz treniņiem. Ko tu redzi? Nenāk tiešām uz treniņiem vai atnāk un negrib neko darīt? Nē, man nav tāda, man ir personīgi pats uzskatu, ka ļoti daudz bērnu grib sportot. Tas ir, es uzskatu, ka tas ir mūsu darbs, mūsu pedagoģiskās varbūt spējas. Tieši treneriem, jā. Tieši treneriem, jā. Tā kā dot iespēju pirmkārt, un otrkārt negribas teikt ievilināt, bet es gribu teikt, ka tev ir ar savu tādu... Nu, aizrautību jādabūja tam bērnu. Aizrautību ar savu personību, ar savu ideju, ar ko tu viņu paņem un attīsti. Un tas attīstības mehānizmas ir tāds, ar kuru viņš, kurā, ar kuru viņš grib būt kopā. Tā ir vide, kurā tu trenējies. Jā, tie ir pedagogi, mēs treneri, ar ko trenējies, kā mēs pasniedzam to treniņu, kā mēs viņu novadam, vai mēs tiešām tajā treniņā brēcam uz to bērnu, vai mēs tiešām skaidrojam, mēs mācam, mēs pedagoģiski attiecamies pret savu lietu. Vietlietkas treneri jau nav tas apmaksātākais darbs, no kā jūs ķerat baudu? Dimanta līgā, kad jūs sportisti startē? Protams. Vai tomēr tajā ikdienas darbā, kad tu redzi, ka tas 12-gadīgais, nu, ka viņam dega acis? Gan. Tas ir atkal cits līmenis. Man ir dieviņš devis to, ka es varu strādāt arī ar 6, 7, 8-gadīgajiem bērniem. Man ir sava skola jau 20 plus gadus. Un man ir savi treneri, kas strādā ar maniem bērniem. Es esmu ikdienā, katru dienu tajā treņa procesā. Gan ar 6-7 gadīgajiem, gan ar 10-12 gadīgajiem, gan ar pieaugušajiem. So, man ir, teiksim, tāds Murjāņu sporta ģimnāzijā, kur es strādāju, tur es cenšos kopā ar saviem kolēģiem Diānu un Edgaru Berķi atrast tos dimantiņus no Latvijas visus un piesaistīt un trenēt viņus tur. Jā, tur var būt tāds, kuras vairāk gribu un mēģinu. Tas pats Oskars Grava trenējās arī Murjāņos, piemēram, Cindy braukā visu laiku uz Murjāņiem, lai būtu tāda profesionālāka vide, kur mēs tiešām attīstam to augsto sporta klasi. Jā. Un Rīgā ir atkal man, kur es varbūt nopelnu to naudiņu. Es esmu tas treners, kuru, teiksim tā, kuru īrē vai kurš ir atbildīgs pret vecākiem. Mani uzrunā vecāki, un vecāki zina tās izmaksas, ar kādām es strādāju. Līdz ar to man ir tas
finansiālais, vai tas tā bauda nāk no, no murjāņiem, tā, tā varbūt sasnieguma vislielākā bauda, ja mēs runājam par sasniegumiem. Un atkal sporta skola, Lāču sporta skola ir tā, kas, kur es redzu to mazo bērnu un kā viņš attīstās ikdienā un ar cerību, ka viņš izaugs. Un man ļoti daudz bērni ir izauguši no tās Lāču sporta skolas. Protams, man nav ne tāda atlase un es strādāju ar bērniem, kas var nākt pie manīm mūs, kas dažkārt var teikt, grib, var samaksāt, bet kaut gan ļoti daudz bērni arī ir trenējušies pa brīvu pie manis, jo vienkārši es zinu, kad viņi vecāki nevar. Un man, bija tā, man ir vienmēr tāds princips, tāds, tā ka bagātais maksā par nabadzīgāko, un, un tad mēs to izlīdzinām vienmēr. Un tas ir mans princips ir bijis no pirmās dienas, tā kā, un strādā, jā, varbūt kāds vecāks bija ir afainojies par to, ka kāpēc man jāmaksā par to, kas tur trenējās, bet es to esmu nolicis. Un īstenībā man nekad nav bijušas problēmas pateikt, ka jā, tas ir ok, viens cilvēks var samaksāt to naudu, ko es gribu lūdzu par savu treniņu procesu, cits cilvēks nevar samaksāt, nu, ko man es nemetīšu tāpēc to cilvēku ārā, tāpēc, ka viņš nevar vai viņa vecāki nevar samaksāt. Nu, es esmu pieņēmis to, ka kaut kur tā, tad balans, tā balans tas jā. Ir un tas strādā. Un tas pats kā par tiem tām emocionālo faktoru. Ja? Tur man augsts klases, te bērni, tad es gūstu baudu no tā augsts klases sporta. Es gūtu baudu no tā, ka viņi iemācās sprinta vingrinājumus vai kaut vai atnāk, kas vienmēr vecākiem saku, jūs aiziesiet vienalga, uz kuru jūs zināt, jūs iemācīsieties lietas, jūs iemācīsieties, kā stiepties pareizi, kā taisīt sprinta vingrinājumus pareizi, kas ir vispār sprinta, jūs reāli tos gadus, ko jūs pavadīsiet, jūs iegūsiet te. Tā nav vienkārši sporta skola. Un ar to tāpēc tie cilvēki, tas word of mouth tā kā ir aizgājis tik tālu, ka nu, man nekad nav trūcis darba. Bet tagad viņi ir ļoti daudz, tā kā ļoti daudz. Mēs šajā sezonā pievērsāmies, šajā sporta studijas sezonā pievērsāmies arī vecāku lomai sportos, un tā ir diezgan liela problēma futbolā, hokejā, basketbolā, ka vecāki atsūta savu bērnu uz treniņiem, sāk trenēties, nu tad gair, ka būs NHL zvaigznes, NBA zvaigznes un profesionāli futbolisti. Viegli lieti, kā kaut ko tādu jūtas stadionos, to, nu, to vecāku apmātību, ar nu, to rezultātu ar to, ka viņa bērns, tas būs tas spīdeklītis. Nu, es tas vispār kaut kāds pilnīgākās, manuprāt, pilnīgi muļķīgi tā domāt, vai ja arī man vecāks kādreiz kaut kā tādu nodefinējis ļoti daudz ar hokejistiem, futbolistiem, es strādāju, protams, kaut kur zemapziņā varbūt viņi tā domā, bet runājot ar manīm, es vienmēr esmu paudis savu viedokli, kad man pats galvenais ir veselība, lai bērnam ir veselība. Lai bērnam, pabeidzot to, ko mēs esam iesākuši, ir izglītība. Vai tā izglītība ir tepat Latvijā, vai ja es varu viņam palīdzēt ar tiem sasniegumiem, ko viņš ir veicis Latvijā dabūt izglītību Amerikas Savienotajās valstīs. Ļoti daudz bērnu tur mācās. Un tas ir mans prioritārais. Un pēc tam, ja tiešām ir Dieviņš lēmis, kad Jānis Pēteris vai Ivars būt, var būt augsts sasniegums sportā. Es esmu par, es esmu ar 110% iešu iekšā un ieguldīšos tā kā ar ģimu bija. Izglītība, roku rokā ar sportu, un tad tikai ir augsts sasniegums. Tā tas ir tāda apacīta, kas jāiemācās vecākiem? Tas ir, es uzskatu, tas ir pats galvenais. Nu, tādi cilvēki, kas uzreiz varbūt patiešo profesionālā sportā, nu, lūdzu, dariet, tas ir jūsu bērns, bet es esmu tikai un vienīgi par to, ka izglītība iet kopā ar sportu. Un tikai 2012. Tā... gadā tu biji arī basketbola izlases. Viens no treneriem tieši atbildēja par fizisko sagatavotību. Tā ir cita pasaule. Es paskatīju, 6 spēlētāji vēl aizvien spēlē izlasē vai ir ļoti tuvu pie izlases sastāvā. Nu, tie bija cita veida profesionāli, kad tu paskaties, o oh, jā, Jānis Strēlnieks, Dairis Bertāns, Jānis Tīma. Šie visi bija izlasē jau tajā laikā. Jā, jā, jā. Es visiem strādāju un vislabākās atmiņas par visiem ir. Un tiekšiem, kaut kur man, protams, bija paveicies, kad es tā kā atradu tādu labu saskarsmi ar
pirmkārt jau ar galveno treneri, ar Aināru Bagātski, ar visu medicīnas stafu mēs tiešām strādājam kā viena stipra komanda. Es uzskatu, mēs tas, ko mēs izdarījām un kā mēs darījām, bija ļoti augstā līmenī. Teiksim, tiešām strādājam savādāk nekā pirms tam. Viktor, tas bija tas laiks pēc 2009. Gada, pēc tā Eiropas čempionāta slavenā, kad tur bija diskvalifikācijas daudziem basketbolistiem, pilnīgi jauns sastāvs. Vienīgais Jānis Blums no vecā sastāva bija palicis. Nu, tāds pārmaiņu laiks tevi uzaicināja, tāpēc, ka tu māki veidot pārmaiņas, ka tu esi stingrs, ka tev ir savs redzējums un ka var citādāk strādāt, ka var to disciplīnu ieviest. Nē, bet manuprāt, mani uzaicināja, es uzskatu tāpēc, ka man bija tas cits kaut kāds skatījums arī, cita pieredze, tāda Amerikas pieredze, cits domāšanas veids. Ar to, ka es spēju, es uzskatu, tā kā pieņemt lietas, varbūt vienkāršāk nekā saprast un gribēt mācīties vairāk. Un tas ir tas, ko, manuprāt, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs tajā laikā Edgars Šneps un Edgars Buļs redzēja mani. Es domāju, bet nevis tās zināšanas, kas man bija, bet tā, tas potenciāls, kad es varēju iemācīties tās lietas un tad to pašu, ko es iemācīties, dot tiem bērniem. Un man liekas, tas ir tas, ar ko mēs gājām un ar ko vadīju entos seminārus un te pašā pēc tam strādāju roku rokā ar šīs izlases jau fiziskā sagatavotājiem Oskaru Reinšteinu. Tas bija viens no maniem palīgiem, kāds divus vai pat trīs gadus, tas pats Ēriks Visockis. Tie visi bērni, īstenībā treneri šobrīd, kas strādāja ar mums un mums kopā, ir es teikšu, viena no labākajiem speciālistiem tagad. Tas pats Ēriks Malacis izkapājies hokejā, Oskars atkal palika basketbolā. Visi tie treneri ir tā kā atkal tas pats tāds. Viņiem noveicās, kad viņi bija tajā laikā ar visu mūsu komandu un tas īstenībā dod pienesumu ne tikai basketbolam, bet arī hokejam, jebkuram cilvēkam, mums, Viktor, man, tev. Man arī te jautājums ir pagājušais gads bronzas hokejā, piektā vieta pasaules kausā. Tev bija tāda sajūta, ka tā daļiņa no šiem sasniegumiem ir arī tavā tomēr kastītē ladītē ieliekam? Nu, es negribu nekad savas kaut ko vilkt paralēles, bet, protams, man ir gandarījums milzīgs par pirmkārt jau pirmo hokeja izlasi, jo nu, fantastiskas emocijas. Varbūt citiem viņas vēl lielāks bija nekā man mājās vienmēr saka, kāpēc tu neesi tik, bet es kaut kādā veidā pat zināju, man kaut kāda bija tāda pārliecība. Nu, pa basketbolu man, protams, bija vēl lielāka pārliecība, es vispār baudīju, nu, tu vienkārši, nu, bet, kā Anglija saka, speechless, nu, tam nav tās emocijas. Trūkst vārdu, jā. Jā, tā trūkst vārdu, tās emocijas sita, nu, augstu vilni un to, ko puikas izdarīja, tas ir, protams, tas nav tas viena cilvēka vai viena trenera nopelns. Tas ir visu šito pēdējo, es teikšu, 20 gadu tādas mūsu augšupējas vai treneru izglītošanās tādu iespēju, nu, Kaungals. Un varbūt Kaungals tajā pašā laikā sākums. Vai šie panākumi parāda to, ka Latvijas sports tomēr iet pareizā virzienā? Mēs ļoti daudz esam veidojuši nabadzība, nemāk strādāt, vienaldzība un tā tālāk. Valsts atbalsts nav nekāds tagad tai pašai vieglietikai. Nu, skatoties top 15 prioritāros sporta veidus, gan arī pašā augšgalā. Ja? Un tas beidzot sāk kustēties kaut kas. Nu, tiešām, paldies Dievam. Es saku, es negribu vakalu veļu mazgāt, kas tur bija, nebija, bet to, ko manuprāt, tas kā bija, ja mēs runājam par šito nepareizi, nu nevar būt tā. Nu, iedomājieties tagad nu, tās labs piemērs. Kā var, piemēram, jūs iedomājaties, Amerikas Savienotās valstīs ir 50 štati. Aļaskā dzīvo miljonus cilvēku, Kalifornijā 33 miljoni. Un Aļaskā ir viena balss, un Kalifornijā ir arī viena balss. Tas ir pareizi tavuprāt? No Amerikā nav tāda sistēma. Nē, Amerikā ir tā, ka katram štatam ir savas balsis. Tieši tā. Kalifornija lielāks štats, viņiem ir vairāk balsis. Tieši tā.
kā mums Latvijā ir. Vieglētikā ir 10 000 bērni, kas trenējās. Nezinu, tur negribu atkal kaut kādu vienu piemikstu. Citā sporta veidā ir 28 bērni, un viņam ir viena balss. Tāpat kā vieglētikai. Tas tavuprāt ir pareizi? Nu, nav. Nu jā, bet kāpēc šitās lietas mēs nemainījām 20 un 30 gadus atpakaļ? Tā, kad mēs veidojām to sporta politiku. Kā nebija var ievēlēt, politiskās gribas? Tā, tieši tā, kā var ievēlēt, kā var būt viena balss vieglatlētikai, hokejam un 10 cilvēku sporta veidam. Un līdz ar to mēs ievēlam prezidentus, sporta federāciju padomēs, Latvijas Olimpiskās komitejās un tā tālāk, uz tāda principa. Tas ir pareizi. Tas naudas sadalījums, kas bija visiem vienās, tas ir pareizi. To, ka ir cilvēki, kas kladzina, kad vieglatlētikai sporta skolas, tāpēc viņam nevajadzētu dot naudu. Wow. Bet federācija nav sporta skola. Federācija jānodrošina Latvijas čempionāti, sākot ar U14 grupu. Pareiķiniet, cik daudz resursi vajadzīgi, lai vispār nodrošinātu pamat tā kā funkcijas. Nu, vieglatlētikas savienība jau bija pirmā, kuri sāka tiešām teikt, ka viņiem vienkārši fiziski nav naudas. Bet mēs teicām to 30 gadus. Un pēc 30 gadiem tikai kaut kas sāk uzstēties. Paldies Dievam, kad negribās saka pa politiku šitien runāt, bet tajā pašā laikā, nu, paldies Dievam, kad ir cilvēki, kas sadzirdēja to, beidzot. Bet kāpēc bija jāpaiet 30 gadiem? Kāpēc? Jo tie cilvēki, kas bija sāka to visu politiku 30 gadus, joprojām ir pie varas. Nu, pagāja 70 gadi, kad līdz mēs Rīgā tikām pie otras manēžas. Nu, tas ir arī absurdi, jā. Tas ir, cik tev pašam liels prieks bija, kad ieraudzīja, kad beidzot viņi ir uzcelti un laiž iekšā un visu var darīt Rīgā? Nu, tagad skatāmies, ir Rīgā tagad ir jaunā manēža. Nu, vecajā manēžā arī, protams, bērni var trenēties, viņi vēl funkcionē. Ko tas dos vieglatlētikai? Nu, es personīgi pats gaidīju to dienu, es nezinu. Kā, nu, ne 70 gadus, diemžēl, nu, nevis diemžēl, pat paldies Dievam, bet kaut kādus pēdējos 20 gadus es gaidīju to, un es pēc atkal vārdiem neaprakstāmas sajūtas, es tur ikdienā tagad strādāju, dabūjām arī, teiksim, ofisiņu tur tagad, kur mēs varēsim strādāt, nu, es esmu nenormāli gandarīts, laimīgs, priecīgs, kad beidzot es varu strādāt kā tiešām profesionāls treners, profesionālā vidē, un tagad man tikai vēl jāatrod, kā mēs runājām, pa visādām lietiņām, ko jānopērk, lai es varētu būt tikpat efektīvs darbā, savā darbā, darba pielietojumā, kā amerikāņi strādā, Norvēģi, Zviedri un tā tālāk, tādas maziņas lietiņas. Beidzot, viss ir tā, kā tam ir jābūt. Jā, tā bija jābūt 30 gadu atpakaļ, bet neviens to negribēja. Viktor, es tev pirms mirkli prasīju par baudu, kur tu iegūsi lielāku baudu savā trenera darbā. Es biju uz pēdējo Latvijas U20 čempionātu Valmierā, un tur es redzēju, ka tu baudīji. Un es atradis vienu tādu kristāliņu, iespējams, kurš noteikti vēl jāslīpē, Adriana Krūzmane. Viņa toreiz tajā U20 čempionātā pirmo reizi pārlēc pāri 6 metriem, 6-12 bija labākais lēciens, un vēl 3 reizes viņa pārlēca pāri 6 metriem. Jā, nu, iecavniec, cik es saprotu, un ar Edgaru Berķi kopā atradāt šo meiteni. Un kas viņai ir kāds potenciāls? Es negribu izcelt vienu Adrianu. Mums īstenībā ar Diānu, ar manu sievu Diānu Lāci ir un Edgaru Berķi manu otru treneri, asistentu Murjāņos, mums ir ļoti daudz bērnu, ja godīgi. Ļoti daudz labi bērnu. Es negribu nosaukt tikai Adrianu, Aleksis Gailīts, Adriana Krūzmane, Janita Antipina, Ralfs Zazerskis, Aleks Pelcmanis, mums Ģirčenkevits, mums jaunie tādi, kurus varbūt negribēja vēl uzskatīt par talentiem, kas arī šogad tur uzsūst, tur pat tās Kristaps Kriķis ir baigi pielietis. Mums ļoti daudz labi bērni īstenībā tajā grupā, un mēs tā kā katru no viņiem, es kādu nenosaucu, es atvainojos, bet mums ir ļoti superīga grupa, es nenormāli to baudu, un Adrianas, ja mēs runājam konkrēti par Adrianas, tādu progresu, lēcienu, vispār ir
vēl lielāks tāds pārsteigums, tāpēc, ka to treniņu, viņai nenormāls talants, viņa ir fantastisks bērns, bet angliski sakot, viņa ir fragile, viņa izdara, es teikšu, var izdarīt veselības dēļ, var izdarīt kaut kādu 50% no darba, dēļ tā, ka es nezinu, vai jaunībā kaut kas nebija izdarīts, vai veselība vienkārši no iekšas neļauj tev to treniņu procesu izdarīt pagaidām. Mēs strādājam ar minimālo procesu, teiksim tā, no tā, ko vajadzētu. Varbūt tāpēc arī nevajag tagad, tāpēc tā mūsu sarunas sākumā teicu. Man kā trenerim katrā bērnā ir jāatrod, kā ar viņu strādāt. Nevar strādāt. Tev jābūt sistēma viena, pēc kuras strādā, bet tā dozēšana katram ir jābūt cita. Piemēram, to pašu Aleksi Gailīti. Viņš man arī palika 5. un 6. tālēkšanā un 3. tālēkšanā Eiropas jaunas olimpiskajās spēlēs. Un ar viņu vispār sākumā bija interesanti. Tā kā, lai es saprastu, mēs vairāk pa 4 vai 5 lecieniem treniņā nevarējām izdarīt. Un tā mēs sākām. Un vai pat sākumā mēs vispār trešajā nedēļā, man liekas, viņš man hamstringu sastiepa vienkārši no kāpinājumiem un vienkārši no tā, ka mēs sākām taisīt sprinta vingrinājumus. Varbūt pareizi, es nezinu, negribu atkal te tās, kas ir bija pareizi vai nepareizi, bet kas strādā pareizi vai nepareizi strādā, bet ideja ir tāda, ka viņš nevarēja nemaz to treņu procesu vispār izdarīt, to kā tādu. Un tagad cits līmenis, šogad jau mēs Es teikšu, ka mēs varam strādāt. Ar Adrienu ir tieši tas pats. Tā kā. Tāpēc tas prieks ir milzīgs, kad tu kaut ko izdari ar to saucamo talantu un ar minimāliem tādiem resursiem. Tā kā es domāju, jūs no Adrienas vēl redzēsiet daudz labas lietas. Tā kā. Bet no visiem mums ir fantastiska komanda. Es saku, es atcerējos tikko ar Laura Osipenko, ar ļoti, ļoti daudz talentīgu bērnu mums ir tur. Un tāpēc un Rīgā tas pats arī, man tas pats Oskars Grava. Es baudu katru dienu procesu ar viņiem, un es jūtu, ka viņi tā kā no tā arī tā kā barojās. Un tāpēc mums tā grupiņa aug, un treneru bariņš aug un fizioterapeits man tagad ir, tā kā es gribu to attīstīt vēl un vēl un vēl un vēl un vēl tādu savu pasaulīti, kā tu teici, vai var izveidot to ar tādu domāšanu. Es to daru no savas puses, es to esmu darījis pēdējos 20 gadus no savas puses, no saviem cilvēkiem, kas domā tā kā tu, un es mēģinu apaudzēt to no savas puses. Jā, ja kāds nepiekrīt, nemēģināšu nevienu pārliecināt, bet ja tu gribi, Un es gatavs strādāt komandā, es tikai es esmu tas cilvēks, kas visas savas zināšanas dod uz āru un nemēģina kaut ko noslēpt, kaut ko nepastāstīt. Tā kā man tieši patīk dalīties. Paldies, Viktor, ka atnāci pie mums. Novēl tev grūtus treniņus. Paldies, paldies. Lai būtu tie grūtie treniņi. Lai mēs varam smagi trenēties, jo šobrīdi ir ļoti maz bērni, ar ko var grūti trenēties, teiksim tā. Lai viņi būtu vairāk. Paldies. Paldies.